Par vietu jaunajā domē no Pielīgas novadiem vissīvākā cīņa bija Ķekavā. Balsstiesīgie, kuri šoreiz vēlēšanās piedalījušies par gandrīz 10% vairāk nekā pirms 4 gadiem, izvēlējušies pārmaiņas un aiz svītras atstājuši daudzus iepriekšējo sasaukumu deputātus. Kādu nākotni gaida ķekauniekus, to noteiks arī tas, kāda būs koalīcija, par ko jāvienojas 9 partijām. Plašāk stāsta TV Spektrs. Pēc vēlēšanu rītas kopumā Pierīgā būtiskas pārmaiņas nesola. Izņemums ir Ķekava, kur mazākumā atstāta gan pagājušā sasaukuma pirmā, gan otrā mēra partija. Ilgi pasakas nebija lasījis, laikam 4 gadus. Un šitie visi te biļeteni, kas ir no forši, nu, tā kā rīt būs paradīze, sāksim dzīvot. Izdarot izvēli, iedzīvotāji parūpējušies, lai jaunais sastāvs būtu gluži kā drupaču kūka, kuru veidos 17 deputāti no 9 partijām. Man pat grūti pateikt, ir jāstrādā viss cilvēku pagast labā. Un jābūt godīgiem. Pret sevi un pret pārējiem. Pa pensionāriem maz drusciņu padomāt. Piemēram, par īpašuma nodokli, lai būtu normas robežās, nevis tik liels kā patreiz. Pēc provizoriskajiem rezultātiem vēlēšanu uzvarētāji Ķekavas novadā ar 4 vietām domē ir jaunpienācēji jaunā konservatīvā partija, kuras mēra amata kandidātes politiskajās dzirdnās nonācis, lai saglabātu vēsturisko Pļauniekalna sākuma skolas ēku. Mēs esam atvērti sarunām ar visiem tiem spēkiem, kas savos programmatiskajos dokumentos un savā iepriekšējā rīcībā, iepriekšējā sasaukuma laikā, ir parādījuši to, ka viņi ir atvērti pārmaiņām. Otro vietu ar 3 mandātiem iegūst Latvijas zemnieku savienība, kurā esot gatava sarunām arī ar jauno konservatīvo partiju. Tomēr šādai partnerībai par strīdus objektu varētu kļūt Pļauniekalna sākuma skola, par kuras nojaukšanu un uzbūvēšanu esošajā vietā iepriekšējā sasaukumā no Vidzemes partijas balsoja arī tagadējais zemnieku savienības līderis. Galvenais ir saprast un vienoties par to, ko dara, kā dara, kādas ir prioritātes un kā to izdarīt. Ja par to spēja vienoties, nav problēma ne ar konservatīviem, ne jebkur citu no sarakstu. Iepriekšējā sasaukuma lēmumu par skolas nojaukšanu plānots uzsākt 9. jūnijā, bet jaunās domas pirmā sēde pēc likuma tiek sasaukta ne ātrāk kā 10. dienā pēc oficiālo vēlēšanu rezultātu paziņošanas. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.